Re, viss ēters ir te! Lai iedvesmotu audzēkņus jaunām idejām un augstākiem mērķiem, Auces mūzikas skolas pūšamo un stīgu instrumentu klases audzēkņi pērn uzstājās kopīgā koncertā ar Jāzepa Vito Mūzikas akadēmijas simfonisko orķestri. Tagad draudzība sākt arī ar Emīla Dārziņa mūzikas vidusskolas audzēkņiem. Auces kultūras namā aizvadīts pirmais kopīgais koncerts un par to stāstīs Zemgales televīzija. Auces mūzikas skola vairāk nekā 60 gadu pastāvēšanas laikā absolvējuši ap 700 audzēkņu. Atpazīstamākā alleža bijusi pūšamo instrumentu spēles grupa, kur pamata muzikālajai karjerai guvuši arī vairāk šodien zināmi mūziķi. Skola nav liela, bet cenšamies, protams, pūtēja nodaļa ir izvirzījusi vairākus audzēkņus, jau spēlē NBS orķestrī, un nu, ir tas mērķis motivēt arī sitam instrumentu spēles klases, audzēkņus mācīties un sasniegt arvien labākus rezultātus. Lai mērķi īstenotu, pagājušajā gadā uzsākt sadraudzību ar Emīla Dārziņa mūzikas vidusskolas sitam instrumentālistiem. Šoreiz sitamo instrumentu spēlētāji vienojušies arī kopīgā koncertā. Nedaudz jā, mēs iespriņojām un trenējāmies. Tagad iznāk ļoti labi. Viņi ir vecāki un arī nedaudz varbūt labāki. Viņi spēlē ļoti ātri, bet tas ir ok. Ir kur tiekties? Jā. Vairāk nekā stundu Auces kultūras nam pieskandina un pierībina gan valši, gan prelūdijas, gan uvertīru no operas, gan arī pavisam vienkāršas dziesmiņas, kā dzīs dārziņas skolas pedagoģi, viņi nesot atbraukuši sacensties, bet gan iedvesmot auciniekus smelties jaunas idejas un apgūt jaunas spēlēšanas paņēmienus. Nu kā, skatos kultūru, repertuārs, koncertu uzstāšanās, koncertu izpildījums. Nu un šodien mēs arī parādīsim, ka mēs it kā klasiska mūzikas skola, Emīla Dārziņa mūzikas skola. Bet mēs šodien parādīsim, ka mēs tomēr esam, mani audzēkņi ir jaunieši, un viņi būs ļoti atraktīvi, tātad atraktivitāti. Lielākās skatītāju ovācijas izsauca kopējais priekšnesums, kurā uzstājās gan abu skolu audzēkņi, gan sitamo instrumentu pedagogi, gan audzinieki, gan rīdzinieki atvadījās ar pārliecību, ka pirmais kopīgais koncerts noteikti nepaliks pēdējais. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.